Baltijas tautām 20. Gadsimta 80. un 90. gadi bija spriedzes, apņemšanās un vēsturisku pārmaiņu piepildīti. Šī laika spriedzes satraukuma un arī priecīga emocija piepildījums bija jūtams visapkārt. Brīva Latvija, brīva Lietuva, brīva Igaunija. Tajā laikā tas bija šķietami tāls mērķis, tomēr cilvēki to izjuta tik tuvu. Tik tuvu, ka visi vienojās, lai to sasniegtu pēc iespējas drīzāk. Šī kopīgā vēlēšanās radīja enerģiju un milzīgu ietekmes spēku Baltijas valstu iedzīvotājos, vienojoties ciešā rokas satvērienā simtiem kilometru garumā Lietuvā, Latvijā un Igaunijā. Tas bija brīdis, kad brīvība pulsēja roku rokā ar dzīvības pulsu. Ir pagājuši 25 gadi, kad katrs latvietis, lietuvietis un igaunis apzinājās sevi kā nozīmīgu ķēdes posmu. Vecs un jauns, mass un liels, ik viens, kas cienīja sevi un savu tēvu zemi, atradās šajā ķēdes posmā. 2014. Gadā mēs atzīmējam Baltijas ceļa, brīvības ceļa 25. Gada dienu. Par godu šim notikumam, visās trijās Baltijas valstīs notiek pasākumi, kas atgādina par šo laiku pirms 25 gadiem, turpinot nodot šīs sajūtas nākamajām paaudzēm. 22. Augustā uz Bauskas šosejas 25. Kilometra pie tilta pāri Ķekaviņas upei ministru prezidenti Laimdota Straujuma un ilgadējais valsts akcijas sabiedrības Latvijas valsts ceļa darbinieks, Baltijas ceļa dalībnieks Ultis Birzlējs atklāja Baltijas ceļa 25. Gadskārtai veltītu zīmi. Tā ir viena no zīmēm, kas vienlaicīgi šajā dienā tiek uzstādītas visās trīs Baltijas valstīs Baltijas ceļa maršrutā. Latvijai šis ir vēsturiski nozīmīgs laiks, un šis ir nozīmīgs laiks arī visiem Jelgavas novada iedzīvotājiem. Jo atceramies laiku pirms 25 gadiem, kad visai pašreizējā Jelgavas novada teritorijai caurvijās Baltijas ceļš, kad Igaunijas, Latvijas un Lietuvas iedzīvotāji sadevās rokās un pauda nelokāmu vēlmi atjaunot Baltijas valstu neatkarību. Toreiz uz Ķekavu brauca arī cilvēki no citām Latvijas vietām, lai piedalītos, lai būtu klāt. Atceros, toreiz arī pats kā pusaudzis stāvēja Baltijas ceļā, kopā ar ģimeni, ar kaimiņiem, ar draugiem, un tās bija neaizmirstams sajūtas. Toreiz nebija vēl mobilo telefonu, toreiz katram otrajam bija līdz radioaparāts, jo Baltijas ceļu koordinēja Latvijas radio. Un, manuprāt, tas bija 7:00 vakarā, kad tika dots kopējais signāls, kad visi sadevāmies rokās. Un, paskatoties abos ceļu virzienos, cik tālu viens skatiens vērsās, visur bija redzami cilvēki, kas tiešām bija neaizmirstams sajūtas. Un, šodien mēs varam būt lepni, ka dzīvojam brīvā zemē, ka esam brīvi savās domās, savā ticībā, savos darbos. Šodien saku lielu paldies tiem cilvēkiem, kas pirms 25 gadiem bija spēku gados, kas spēja organizēt, kas spēja saliedēt un izveidot Baltijas ceļu. Šodien saku paldies arī uzņēmuma Latvijas valsts ceļu vadībai par iniciatīvu šodien uzstādīt un atklāt piemiņas plāksni šeit Ķekavas novadā. Saku paldies ministru prezidentes kundzei par iespēju šodien piedalīties šeit Ķekavā mūsu pasākumā. Un, es domāju, šī piemiņas zīme būs ļoti labs atgādinājums mums visiem par to, ka spējam būt vienoti cēlu mērķu labā. Un visiem tiem, kas piedalījāmies, kas piedalījās Baltijas ceļā, mums visiem ir jānodot šī vēstures liecība nākošajām paaudzēm, lai viņi spētu pienācīgi novērtēt un saglabāt brīvas Latvijas ideju. Sagadās tā, ka tieši šodien, kad atklājam šo plāksni, pirms 25 gadiem mēs tieši šinī vietā tepat uz ceļa stāvējām cieši rokās sadevušies un cerējām par skaistāku dzīvi, par brīvo Latviju. Tās sajūtas bija tādas, kā saka, neatkārtojamas, ka
nu, satraucoši tādas, ka likās, ka tā ķēde plūst kaut kur tālu līdz Igaunijai, līdz Lietuvai. Nu, tas bija, un ka mēs esam tajā posmiņā, tas bija ļoti, nu tā, satraucoši un aizkustinoši. Baltijas ceļš bija un mūsu sirdīs aizvien ir unikāls notikums, kas izbrīna visu pasauli. Un reizēm liek brīnīties arī mums pašiem. Tas ir notikums, kas ir iedvesmojis un iedvesmojis vienik vienu, kas stāvēja šajā garajā ķēdē. Latvijas ceļinieku tautas frontes grupa praktiski piedalījās visos galvenajos tautas fronts rīkotajos pasākumos, un skaitā arī Baltijas ceļā. Nu, mūsu grupai bija izvēlēta vieta uz autoceļa A2 pie Vangažiem. Jautājums, kāpēc pie Vangažiem bija. Nu, šeit es gribu apstāties pie tā, ka tautas frontes vadība bija ļoti pamatīgi izplānojusi Latvijas Baltijas ceļa būtību. Un izrādās, ka Vangaži ir pilsētiņa, kas būvēta pēdējā laikā sakarā ar Vangažu rūpnīcas izbūvi un kā parastādās Rūpnīcas centros iedzīvotāji bija sabraukuši liek daudzām pāriem PSRS reģioniem. Nu, un, tur bija aizdomas, ka nu, varētu nebūt tāds atbalsts Baltijas ceļam, kā citu. Tādēļ tur bija koncentrēt papildu spēki. Reāli tā tas tiešām arī bija. Ja citur stāvēja pleckie pleca jaudis, bet tur bija tā, ka knapi varēja ne perzilēm aizsniegt. Bet nu, nu, liels augums es skatījos abā pusē, tomēr tas ķēdi tika noslēgt. Nu, tā pašam iespaidi par ceļu, iespaidi ļoti brīnišķīgi. Laiks bija ļoti jauks, ļaudis bija ar apgurotām vai priecīgām sejām, ar pārliecību pilnu par ideju. Viennozīmi tā bija lepnumsajūta, ka mēs esam visi kopā, trīs Baltijas valstis. Un, protams, tāds kamolis šeit nedaudz tāds tu vasarām. Un sajūta man bija, ka viss sliktais ir garām. Es nezinu, kāpēc man šī sajūta bija, bet es pilnīgi atceros šo sajūtu, ka viss sliktais ir garām, bet vēl jau gāja nāca notikumi, kas nebija bija patiešām slikti, gan Viļņas televīzijas tornis, gan Basteikalna šaušana, bet tajā mirklī man bija šī sajūta. Tā kā katram jau laikam ir tā sajūta, katram sava sajūta bija, bet ar to mēs arī stāvējam. Bet viens ir skaidrs, ka tā bija doma par brīvību un tā bija cerība, ka Baltija un Latvija būs neatkarīga. Tas bija galvenais visu mūsu vadoties. Rīgas centrālās bibliotēkas Bišu mūžas filiāla bibliotēka glabā unikālus materiālus, kas stāsta par notikumiem 25 gadus atpakaļ. Bibliotēkā par godu Baltijas ceļa jubilējai ir izveidota izstāde, kas darbosies līdz septembra beigām. Mūsu galvenais uzdevums veidojot šo izstādi bija parādīt to materiālu bagātību, kas ir mūsu bibliotēkā saistībā ar vēstures notikumiem. Un parādīt mūsu lasītājiem, kuri nav mazums, mūsu bibliotika katru dienu apmeklē apmēram 1000 cilvēku, parādīt, kas atrodas mūsu krājumā, kas ir aktuāls, un tai pašā laikā arī iziet cauri vēsturei tieši šī notikuma sakarā, kā veidojušies šie vēsturiskie notikumi, kas ir bijuši galvenie cilvēki, kas ir stāvējuši pie šī vēsturiskā notikuma šūpuļa. Tā ir Sandra Kalniete, tas ir Dainis Īvāns, tā ir Rita Kazakēviča. Par šiem cilvēkiem mums ir plašāks materiāla klāsts. Ir arī mazliet par Eduardu Berklāvu. Ir jaunie materiāli, ir grāmatas, kas ir tikko iznākuši, kā arī ir grāmatas, kas iznāca neilgi pēc šī notikuma. Ļoti unikālu materiālu mēs atradām. Mūsu bibliotekas krājumā ir arī avīze, literatūra un māksla, kas tajā laikā bija ļoti progresīva avīze, tieši šī notikuma tiešais atspoguļojums arī mūsu izstādē ir redzams. Šajā izstādē var apskatīt arī notikuma atspoguļojums tā kā mākslā, teiksim, mākslas fotogrāfijā, kā mākslinieki ir ieraudzījuši šo skaisto notikumu, šo
visai Baltijai nozīmīgo notikumu. Ir vairākas autentiskas fotogrāfijas. Un katrā ziņā šajā izstādē var redzēt arī tos personiskos stāstus, kas katram cilvēkam varbūt ir bijis tajā brīdī ļoti nozīmīgi, kur viņš stāv un kā tas viss kopumā izskatījās. Šodien mēs mūsu bibliotekā esam izveidojuši materiālus, kas atgādina mūsu lasītājiem un, protams, arī mums pašiem par to, cik svarīgs notikums 25 gadus atpakaļ notika mūsu valstīs, kas patiešām nodrošināja tos procesus, kas neatgrieziniski atgriez Latviju, Igauniju un Lietuvu Eiropā un kas nodrošināja mūsu valsts neatkarības atjaunošanu. Es domāju, ka šis notikums ir ļoti personisks mums katram, jo es domāju, ka mēs visi esam stāvējuši Baltijas ceļā, mēs visi esam pāršķirstījuši savus atmiņu albumus un savus fotogrāfiju albumus un atcerējušies to, kur mēs katrs tajā laikā esam bijuši. Baltijas ceļš ir unikāls vēstures notikums pasaulē, kas ietver sevī vērtības par brīvību, cilvēku vienotību un vēlmi būt un pastāvēt visiem kopā, un vienmēr būs mūsu vēstures un atmiņas kopīgā daļa. 25. Gada diena ir svētki visiem, kuri stāvēja roku rokā un bija vienoti domās par brīvību. Ar šo akciju parādot, ka spēcīga tautu griba spēja atjaunot Baltijas valstu neatkarību. Baltijas ceļa 25. Gada dienas apskats tapis sadarbībā ar akciju sabiedrību Latvijas gāze, Krustpils novada pašvaldību, Valdonas novada pašvaldību, Zemnieku saimniecību Ivulla, Piensaimnieku kooperatīvo sabiedrību Straupe, Užavas alus darītavu, Sijā Agrolats, Sijā Ventamonjaks servis un Sijā Novators. Garkalnas novadā ir daudzas tradīcijas, kuras laika gaitā veido Garkalnas novada draudzīgo un atraktīvo tēlu. Neatsvarams darbs tiek ieguldīts, lai uzlabotu dzīves apstākļus novada iedzīvotājiem, tiek domāts par infrastruktūras attīstību, kultūras un sporta jomu, tiek ieguldīti līdzekļi, lai nodrošinātu kvalitatīvu izglītību novada bērniem. Garkalnas novada iedzīvotājiem ir iespēja piedalīties visdažādākajos pašdarbības kolektīvos, apmeklēt kultūras pasākumus, dzīvot aktīvi, pilnvērtīgi un pats būtiskākais draudzīgi. Nesen aizvadītais pasākums Garkalna Ripo, kas pulcēja Garkalnas iedzīvotājs Eiropas parlamenta vēlēšanu dienā, ir viens no pasākumiem, kas ir vērsts uz novada iedzīvotāju saliedēšanu. Līdzās aktīvajai atpūtai un veselīgam dzīvesveidam, novadā tiek pievērsta uzmanība arī vidas kvalitātei, veidojot zaļi domājošu novadu. Tāpat uzmanība tiek pievērsta arī drošības jautājumiem. Tāpēc katru gadu tiek rīkota īpaša drošības diena novada bērniem, lai dodoties vasaras brīvdienās viņiem būtu atgādināts par drošības jautājumiem. Drošības dienas, tā ir ļoti svarīgi pasākums sakarā ar to, ka parādās mums tagad siltais laiks, viss peldās, ja visiem jāskrien kaut kur, brauc ar velospēdiem, brauc ar kvadracikliem, mums jau daudziem cilvēkiem ir kvadracikli, un tā tālāk, motocikliem, automašīnām, ja, nu, teiksim, skolniekiem ir jāzina, teiksim, kurā vietā atrasties, kad atrasties un kāpēc atrasties. Bet tas, teiksim, pat nebūtu tas svarīgākais. Svarīgākais ir tas, lai skolnieki saprastu to, ka, teiksim, nu, viņiem arī ir jābūt savus dzimtenes patriotiem, jādomā par savu novadu un jādomā par to, teiksim, kādā veidā saglabāt neatkarīgu nopienu Latvijas valsts, tādu, kādu viņi ir, un protams, pēc manām domām vēl labāk. Un bieži vien šīs te, kā es uzskatu, militāra patriotiskā audzināšana dod ļoti daudz tieši cilvēku izaugsmai, un kad viņš redz darbībā, kā darbojās kaut vai policija, kā darbojas zemesardze, kā darbojas armija, tas nāk tikai par labu tam, ko viņš darīs nākotnē un kāds viņš izaugs. Par drošības dienām, kāpēc viņas ir vajadzīgas viennozīmīgi, es pateiktu vairāk, ka viņas ir vajadzīgas obligāti. Tāpēc, kad nāk vasara, daudz, kas būtu jāliek klāt, kas attiecās par drošību uz ūdeņiem. Mums bija tāda tā kā paraugu stunda par sprādzēm bīstamiem priekšmetiem, jo mēs dzīvojam Garkalnē un visi zina, ka šeit blakus ir Krievu armijas munīcijas noliktavas. Un bērni ir ziņkārīgi un vienmēr kaut ko atrod un sāk pētīt un nevienmēr tas beidzās labi. Par visu pārējo.
lai viņi saprot, ko dara policija, ko viņi mācās, ko dara armija, ar ko atšķirās viens no otra, ko dara kinologs ar suni, kam viņš ir paredzēts. Ja? Nu, īsumā tas tā var būt. Nu, un plus arī tas, ka viņiem ir iespēja nokārtot oficiāli šīs te velospēdistu vadītāju tiesības, jeb apliecību, ja? Kas nav mazsvarīgi, jo mēs zinām, ka velospēdists ir ceļu dalībnieks, un nu, viņam arī kaut kas ir jāzina. Ja? Tad skolniekiem, bērniem, kas atpūšās vasarā, es ieteiktu, tātad, ja viņiem sanāk kaut kā darīšana ap pneimatiskajiem ieročiem, tad nevērst stobru pret saviem biedriem, pret cilvēkiem. Un ja kaut kur spēlējoties mežā gadās atrast mantojumu no pasaules kariem, nesprāgušas priekšmetus, tad neaiztikt viņus, bet atcerēties, kur viņi ir, aiziet pieaugušajiem, paziņot, un lai speciālisti ar to tiek galā. Bērniem tas ir ļoti svarīgi un interesanti, jo viens ir, kad ar viņu runā tikai pedagogs vai vecāks, bet, kā jūs redzat, šeit ir iesaistīta visa sabiedrība, gan tie dienesti, kas rūpējas par manu drošību, gan mediķi. Tā kā mēs esam pārliecināti, ka šī vasara mums būs droša, mūsu audzēkņiem būs droša, un novēlu to pašu arī visiem mūsu valsts iedzīvotājiem.